Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā Saeimas izglītības zinātnes un kultūras komisija atbalstīja Lestenes baznīcas un memoriāla likumu. Tā pieņemšana ar nepacietību gaida latviešu karavīru piemiņas biedrība Lestene, kā arī Tukuma novada pašvaldība. Likums noteiks kultūras pieminekļu uzturēšanas kārtību, kā arī paredzēs iespēju Lestenes baznīcai un memoriālam novirzīt valsts un pašvaldības līdzekļus. Kā skaidro karavīru piemiņas biedrībā, redzot valsts atbalstu, vieglāk būs piesaistīt arī ārzemju ziedojumus, turklāt neatsverams esot morālais gandarījums. Pēc neatkarības atgūšanas 2003. Gadā Tukuma novada Lestenē tika izveidoti brāļu kapi, kur adusis vairāk nekā 1000 otrā pasaules kara laikā kritušie latviešu karavīri un nacionālie partizāni, bet plāksnītēs iegravēti vairāk nekā 11 tūkstoši uzvārdu. Brāļu kapi izveidoti un sākotnēji uzturēti par ziedojumiem. Tagad gan brāļu kapi, gan netālu esošā piemiņas istaba ir pašvaldības īpašums. Tomēr izmaksas īpaši energokrīzes laikā ir augstas. Tas gadā izmaksā apmēram 45 000 eiro, tas ir ar visiem kapu pasākumiem. Mēs jau ilgus gadus ziedojumu naudu neizmantojam ikdienas uzturēšanai. Mēs to pamatā tērējām tādām vietām, kas ir neikdienišas, kas ir parādāmas ziedotājiem. Pašais ceļā uz Saeimu ir Lestenes baznīcas un memoriāla likuma projekts, kas paredzēs tiesības ar finansējumu piedalīties arī valstī. Lestenes pagasta pārvaldnieks RTV teica, ka topošais likums esot ilgi gaidīts un ļaušot vairāk iesaistīties arī pašvaldībai. Juridiskais status būs ļoti nopietns. Mēs varēsim piesaistīt ziedotājus. Valsts varēs iedalīt naudu šī memoriāla uzturēšanai vai arī dzene attīstīšanai. Nebūs jāmeklē dažādi aplingus ceļi caur biedrībām vai vēl kā citādi, lai atbalstītu memoriālu. Mums izdevās, ka tas ir tagad kultūra pieminekļu sarakstā. Tas bija pirmais solis, ļoti svarīgs. Bet pirms tam bija situācija, ka, piemēram, brāļu kapiem Rīgā ir savs likums, padomju un vācu kapi, kas ir turpat tuvumā. Ir sākā ar īpašiem līgumiem starptautiski, bet Lestenē īstenībā nekā nebija. Tā tad ir ļoti svarīgi, ka pirmais, ka mēs esam kultūra piemēkļu sarakstā, bet otrais ir, ka mums ir šis morālais atbalsts un praktiskā palīdzība no valsts, lai attīstītu šo to komplektu. Plānu gan pašvaldībai, gan kritušo karavīru piemiņas biedrībai Lestene vēl ir daudz. Līdzās brāļu kapiem būšot parks, kurā tiks godināts 51 ēts, kas šajā apkaimē tika zaudēts kara laikā. Kādreizējā krogu sēka tikšot pārbūvēt par muzeju. Jau esot veikta zinātniskā izpēte un tiekot izstrādāts projekts, bet ēkas pārbūvē būšot nepieciešams vismaz 1 000 000 eiro. Kā RTV norāda, ka pārzina, kuras pārraudzībā ir arī pirms 15 gadiem izveidotā piemiņas istaba, memoriāla likums atstāšot labāku iespēju uz Daugavas vanagu pēctečiem, kas tagad esot galvenie ārzemju ziedotāji. Tas noteikti palīdzētu gan uzturēšanas ziņā, gan arī, es domāju, gan turistu piesaistē noteikti. Vispār šīs vietas labiekārtošanā un tālākā tādā izveidē. Lestenes memoriāla likuma projekts jau atbalstīts komisijā, bet lai tas stātos spēkā, tas vēl jāskata Saeimā. Jāpiebilst gan, ka memoriāla likums nenosaka valsts vai pašvaldības finansējumu memoriālam, bet tikai iespēja tādu paredzēt budžetā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.